klausītājiem, kas mācīs karalus un sākārtiņām, to var tā vēstniec, un Marija par Dievu. Vēstnieces kundze, es sveicu jūs Latvijas parlamentā un man patiesi ir prieks sveikt tādā saulainā laikā saulainas zemes pārstāvi, ar kuru mums ir ļoti labas un stabilas politiskās attiecības, kam par apliecinājumu bija arī jūsu karaļu vizīte Latvijā 2009. gadā. Šeit,